Re, viss ēters ir te! Kopš kara sākuma Ukrainā Latvijā ieradušies jau 760 Ukrainas pilsoņi un trīs no viņiem pieprasījuši politisko patvērumu. Kā liecina iekšlietu ministrijas aplēses, pašlaik Latvijas pašvaldībās varētu izmitināt gandrīz 6600 cilvēkus, kas Latvijā būs ieradušies bēgot no kara šausmām. Turpina Madara Līcīte. Patvērumu pieprasītāji pārsvarā esot sievietes un bērni, jo mobilizācijai pakļautie pilsoņi no 18 līdz 60 gadu vecumam nedrīkst izceļot no Ukrainas. Latvija kopš kara sākuma Ukrainā izsniegusi 53 vīzas, savukārt no piekdienas tiks izsniegtas humānās vīzas. Mēs izsniegsim vīzu, humāno vīzu ar tiesībām nodarbinātību, un šie cilvēki šobrīd jau uzturoties šeit, viņi to varēs nokārtot. Līdz šiem uz Latviju notikuši trīs repatriācijas reisi no Ļvīvas un plānots, ka tuvākajās dienās būs arī nākamais, iespējams, pēdējais evakuācijas reiss. Uz to pagaidām pieteicies 51 cilvēks, taču ne visi brauktgribētāji nonākuši Ļvīvā. Sāk veidoties vēl mūsu redzes lokā jauna cilvēka kategorija. Tie ir personas no Latvijas, kas dodās palīgos. Ir pašreiz pieregistrējušies mūsu konsulārajā reģistrā 7-5 mediķi un divas personas, kas plāno pieteikties Ukrainas spēkos. Sabiedrības integrācijas fonds nodrošina informatīvo zvanu centru. Zvanot pa tālruni 371-27-380-380 var saņemt informatīvu atbalstu Ukrainas civiliedzīvotājiem, kas ieradušies Latvijā, kā arī Latvijas iedzīvotāji var saņemt informāciju par to, kā viņi var palīdzēt Ukraiņiem. Nu, respektīvi, gribu palīdzēt bēgļiem, kā nevaldības organizācija, viņiem arī ir ļoti daudz piedāvājumu, kur cilvēki ar privātām mašīnām vai autobusiem ir gatavi atvest šos cilvēkus, tāda vajadzība ir. Un tad mēs sakoordinējamies, ja mēs nevaram uzreiz atbildēt, mēs paņemam informāciju un mēs sakoordinējamies ar gribu palīdzēt bēgļiem un cenšamies nodrošināt šo te, nu, kā saka, pieprasījuma un palīdzības saplūšanu. Kara bēgļiem no Ukrainas ierodoties Latvijā, uzreiz jāsasinās ar valsts robežu sardzi, zvanot pa tālruni. Savukārt sadarbībā ar valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu, bēgļi tiks nodrošināti ar mājokli kādā no Latvijas pašvaldībām. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.